Valdības ārkārtas sēde ilga aptuveni 2,5 stundas, un lai arī nākamā gada budžetā atsevišķus aspektus sociālie partneri un nozares lūdza neatbalstīt, taupības pasākumi ir plānoti. Galvenā un vienīgā prioritāte nākamgad – iekšējā un ārējā drošība. Ar valsts drošības saistītiem pasākumiem nākamgad plāno piešķirt 284,3 miljonus eiro. Šajās nozarēs strādājošajiem algu pieaugums arī būs lielāks nekā citiem sabiedriskā sektora darbiniekiem, kuriem noteikti algu kāpuma griesti 2,6% apmērā. Tas nozīmē, ka iepriekš solīto algu pieaugumu nākamgad nesagaidīs skolotāji. Arotbiedrības iebildes pilnībā izpildīt nevar. Es joprojām, protams, ka lieku cerības vēl mums ir saimas posmas, bet kopumā tas, ko šobrīd ir iezīmējis Finanšu ministrija budžetā, ir 30 miljoni, kas ir iezīmēts pedagogu atalgojumam. Grafika izpildīšanai 30 miljoniem nepietiek, to es esmu minējusi iepriekš. Tad, ja mēs skatāmies uz grafiku, tas bija paredzēts 8,5% pieaugums, šobrīd 2,6% nav 8,5%. Minimālā alga pieaugs par 40 eiro, sasniedzot 740 eiro mēnesī. Labas ziņas lielai daļai senioru, dubultos neapliekamo minimumu pensionāriem no 500 uz 1000 eiro. Tas nozīmē, ka 93% vecuma pensiju saņēmēju nebūs jāmaksā iedzīvotāju ienākuma nodoklis. Arī strādājošo vecāku pabalstu paaugstinās no 50 uz 75% no piešķirtā pabalsta apmēra. Šis noteikti ir iekšējās un ārējās drošības budžets. Manuprāt, par to šaubu šobrīd vairs nevienam nav. Lai tie cilvēki, kuri mūs ikdienā sargā, būtu labāk atalgoti, lai mūsu nacionālie bruņotie spēki būtu labāk aprīkoti. Protams, kad vajadzība ir ārkārtīgi daudz, visu uzreiz izdarīt mēs nevaram. Būtiskākās nodokļu izmaiņas saistītas ar darba spēka nodokļiem. Plānots, ka ienākumi uz rokas būs lielāki cilvēkiem, kas mēnesī nopelna līdz 2500 eiro un līdz 4000 eiro. Bet lielu algu saņēmēji maksās lielāku iedzīvotāju ienākumu nodokļu likmi. Nākamajā gadā vairāk kā 90% strādājošo pieaugs darba samaksa, un tā ir minimālās alga, mazo algu ieguvējiem, tas ir būtisks. Pārējiem tas ir apmēram 4% mēnesī, tas arī ir ļoti daudz. Es runāju par ieguvumu uz rokas. Ja. Un tā tad līmenī līdz 4000, tā tad tas ir pozitīva ietekme. Lai to kompensētu, ieplānota plaši kritizētā pensiju uzkrājuma iemaksu pārdale no otrā līmeņa uz pirmo līmeni, kas nav mantojams gadījumā, ja cilvēks pensijas gadus nesagaida. Tā gan būšot spēkā tikai uz laiku. Cels akcīzes nodokļa likmes, kas nozīmē, ka degviela, dabas gāze, limonādes, alkohols un cigaretes maksās dārgāk. Plānots banku virspeļņas nodoklis. Arī par to pensiju uzkrājumu pārdali valdības sēdē izskanēja iebildes. Gala lēmumu par nākamā gada budžetu plānots pieņemt oktobrī, kad to tālāk nodos skatīšanai Saeimā. Vita Anstrate, Olavs Perševics, Latvijas televīzija.